Itālijas, sevišķi dienvidu Itālijas, tas nozīmē zābaka apakšdaļas, liela iezīme ir tāda, ka viņi ēd ļoti daudz. Viņi ēd stundu, divas, un tad viņi iedzer vienmēr to liķierītu. Cheating. Pēc ēšanas viņi dzer liķierīšus. Viņiem ir tāda viegla tipa balzāmiņš. Ar 11 grādiem. Liķierīti viņi tais līdzīgi kā balzāmu no daudz garšvielām, 40 garšvielas. Un vēl viena tāda liķierīts ir no citroniem, limoncello. Nu jā, pādu un tad iedzer liķierītu. Un viņš ir salts, patīkams. Tāda garšīga lietiņa.